mudrinājums un cerība, stiprinot savu ticību kopīgās lūkšanās. Vissvētākās Jaunavas Marijas debesīs uzņemšanas svētki Aglonā. Tiešraide no svētās mises. Rīt 12. dienā LTV1 un replay.lv. Biedrības 4. maija deklarācijas klubs iedibinātā valstiskuma balva godina cilvēkus, kuri devuši un dod izcilu ieguldījumu Latvijas valstiskuma stiprināšanā. Mūsu valstiskuma atslēga ir ierakstīta Satversmes 1. panta 2. pirmajos vārdos. Un tie skan: Latvija ir. Latvijas Republikas faktiskās neatkarības atjaunošanas dienā valstiskuma balvas pasniegšanas ceremonija 21. augustā 5. pēcpusdienā LTV1 un replay.lv. Kā veidojas mūsu mazo mīluļu raksturs un izturēšanās? Mēs esam viņiem līdzās no pašiem pirmajiem dzīves mirkļiem, palīdzam pārvarēt augšanas izaicinājumus un izdzīvot spurēno pusaudžu vecumu. Dokumentālo filmu cikls Brīnišķīgo kucēnu pasaule turpinās ar 3. sezonu no 19. augusta piektdienās 6:50 vakarā LTV1 un replay.lv. Pat pēc nāves izcilā itāļu kino režisora Roberto Rossellini magnetizējošā personība turpina mest ēnu uz viņa ģimeni. Viņi visi ir modeļi. Pat mazais Ronins jau ir pozējis fotogrāfiem. Režisora mazdēla terapeitiskais mēģinājums sarunāties ar savu ģimeni. Es nejūtu, ka ģimene ir tā vieta, kur es justos drošībā un pasargāta. Dokumentālā filma Es piedzimu Rossellini. Otrdien bez 29. vakarā LTV1 un replay.lv. Vēl gauži nesen priecājāmies, ka Rīgā mājvietu raduši Krievijas varai nepakļaušies žurnālisti. Bet nu publiskajā telpā jau izskan vilšanās. Kāpēc? Ko tad mēs sagaidām no Krievijas medijiem, kā vērtēt viņu darbu, diskutēsim par to otrdien krustpunktā. Ar izpratni par būtisko. Itālijas pašos dienvidos, Bazilikātas reģionā,